es esmu licies rakstīt savu biogrāfiju, tad nevajag domāt, ka es to daru aiz lielas iedomības par sava ģēnija nozīmi. Mans muzikāliskais talents ir ļoti sīciņš. Ar viņu man nav ko lepoties. Viņš arī nav mans galvenais palīgs pie dziesmu sacerēšanas. Skats, garša, apzinīgā vienkāršība. Viss tas vadīts no vienas valdošas idejas, pieklausties rakstā un audumā pie to veco skaņu meistaru gara un gaumes. Īsumā sakot, mana muzikāliskā prasme mantota ar neizmērojumu cienību pret mūsu senatni. Tas ir tas sevišķais uz diatoniku pamatotais stils, kurš kādreiz, kad manas steidīgās un raupjās personības jūsu starpā vairs nebūs, un mani nedaudzie darbiņi stāvēs vieni, tiks manam vārdam par lielu slāvu ieskaitīts. Sākot no biržu un norotrās daļas, es eju pa šo jauno, vēl neizbradāto teku. Lai gan kā mākslinieks bez sava īpatnēja stila, tomēr tikšu kādreiz pieskaitīts pie tiem, kas ko jaunu ienesuši cilvēces gara dzīvē. Arī es tikšu meistariem līdzās nostādīts par to manu pārgudrību, lietot 14. Gadsimteņa tautas dziesmu stilu, ko man ir kā pārmet viens otrs no mūsu kritiķiem. Tā rakstīja izcilais latviešu komponists, folklorists un diriģents Emīlijs Melngailis Latvijas vēstnesī 1921. Gadā. Rakstot un publicējot savu autobiogrāfiju ar nosaukumu Mans dzīves gājums. Un godinot Dižgaru lielajā jubilejā, man ir šodien dots tas lielais un gods un uzdevums būt par Emīļa Melngaiļa starpnieku, un tāpēc šodien jums būs iespēja ne tikai izdziedāties un sadziedāties, bet arī dzirdēt Emīļa Melngaiļa paša rakstīto stāstu par savu dzīvi. Bet, ja mēs runājam par dziedāšanu un sadziedāšanos, tad mūs jau gaida Lubānas senioru kuris noskaņa un diriģente Silvija Bērziņa. Godam dzimu, godam augu, skaidrītas Pugačas mūzika un tautas dziesmas vārdi un meitas gula ābolā Emīļa Melngaiļa apdarē. Mīļā, mārā,
Es esmu dzimis 3. Februārī pēc vecā kalendara 1874. Gadā Vidzemē Lēdurgas draudzē Igates pagastā. Skolā kā skolotāja un skrīvara Jēkaba Melgaiļa vecākais dēls. Pēc tēva dzimtas esmu skaidrs latvietis. Visiem viņa radiem ir pamatīgi gurķa deguni, pelēkas purva tumšas acis, pakulaini mati, sārti apaļi ģīmi un laba veselība, kā jau īstiem latviešiem. Mātes dzimta turpretīm, lai gan garīgā ziņā var būt pārāka, pēc savas ģeneoloģijas stāv daudz zemāku. Mans mātes tēvs man stāstīja familijas lielo noslēpumu, ko viņa tēva tēvs viņam par savu tēvu stāstījis, ka tas neesot bijis latviets ne pēc dzimuma, ne pēc izskata. Tas bijis milzīga auguma cilvēks lielām tumšām acīm melniem matiem. Krievu zviedru kara laikā kādās zemnieku mājās vienu vakaru ienācis zaldāts un prasījis naktsmājas. Ieradījuši riju, kura nu pat bijusi kurināta. Otrā rītā uzgājuši pie krāsnes zaldāta drēbēs ģērtu sievieti un viņai blakus jaunu piedzimušu bērniņu. Viņa pajaudājusi pateikt, ka bērniņš saucams par Pēteri Šteinu un turpat izlaidusi garu. Zemnieki bērnu uzaudzinājuši, tas arī ir mans ciltstēvs no mātes puses. Varens augums un melni mati mātes rados vēl līdz beidzamajam laikam bija sastopami. Un varens ir arī Madonas seniorkoris mantojums. Emīlis Melgailis, Rīgas torņa galzīle un Raimonds Pauls, Ojārs Vācietis, tautas dziesma. Hey, my, yo, yo.
Mēs bijām seši bērni. Trīs nomira pirmos dzīves gados. Skolotāja bērniem ir daudz izdevības noķert visādas slimības. Ar 5 gadi izmācījos lasīt pie mātes šujmašīnas stāvēdams un atžgārniski vērodams burtus, kurus māte rādīja manai vecākai māsai. Tad apmeklēju Lēdurgas draudzes skolu, kur skolotājs Mors mīlēja bērniem piekodināt, ka nevajag pārēsties, bet beigt maltīti, kad pirmā kārtā ēstgriba ir apmierināta. Pēc Lēdurgas tieku vests uz Raunas draudzes skolu, kur vāciski izglītotais skolotājs Gailis liek manāt veselē pirmos pamatus tai antipātijai, ar kādu es raugos uz vācietību. Pēc tam tieku vests uz Vecpiebalgas draudzes skolas augstāko klasi, kur mācīja letons Kārlis Millers. Pie Vecpiebalgas draudzes skolas braucu apskatīties. Viņa pelna ievērības. Tas ir pirmais latviskais izglītības centrs Vidzemē tajos laikos. Draudzes skolas normālās klasēs darbojās jau krietni pedagogi. Augstākā klasē deva visas stundas viens pats vispusīgais Millers. Tā kā skolnieku sastāvs bija dikti raibs, ir vecuma ziņā ir pēc zināšanām Milleram bija ko rauties, lai varētu sekmēt vienā laidā mūsu nevienādo zināšanu. Kalsnavas sieviešu koris Silvita, diriģente Antra Melvārde. Latviešu tautas dziesma Emīļa Melngaļa apdarē, jo dziedāju, jo skanēja, un turku pupa Romolda Jermaka apdarē.
Kad es mācījos vienu gadu, tad man nebija lākas konkurentu mūzikā, un es zināju, ka par kora vadoni būšu es. Bet par lielu brīnumu ievēlēts tika Teikmans. Teikmans bija iestāstījis klasē, ka es vēl esot pārāk jauns. Nu, iesāk Teikmans mācīt kori, un lieta neiet. Vecais Millers, priekš kura dzimšanas dienas 8. Decembrī ģimnāzijas koris mācījās, arī bija ieinteresēts, lai būtu labs kora vadons. Ienāk viņš pats klasē pa kora mācīšanas laiku, uzliek uz ērģeļu pulta punšeļa korāļu grāmatu un liek spēlēt Teikmaņam. Tas skrāpstās ar rokām, paplamiem kauliņiem, pa pedāļiem nemaz nepieskarās. Nu, sauc mani. Man jau tas punšels tīrā špicka, to jau es biju spēlējis un ar pedāli klāt. Paņem vēl Millers cimzes dziesmu rotu, to arī es jau visu zinu un spēlēju kā vecu krāmu. Nu, saka Millers, kori lai vada Melngailis, es viņu pieceļu. Sākot jau no tā laika, man nav liela uzticība uz vēlēšanu pareizību un visu to, kas saistās ar parlamentārisko iekārtu. Pienāca manā dzīvē lielā diena 8. Decembris 1888. Gads, mans pirmais koncerts. No rīta pulksten 6:00 nodziedājām vienu korāli un manis komponētu modināšanas dziesmu. Bet vakarā, kad pie Millera bija 20-30 viesu, mēs ar skolnieku jauktu kori nodziedājām 18 numuru. Ilgus gadus pēc tam, kad man bija mazs komponista vārds, vecais Millers man pasniedza augstu dāvanu, mana pirmā koncerta programma, kuru viņš bija uzglabājis līdz ar citiem skolas papīriem. Savukārt diriģente Antra Melbārde gan ir bagāta, jo viņai ir gan sievu, gan vīru koris. Un nu klausīsimies Saules kalna vīru kori Gaiziņš. Latviešu tautas dziesma Emīla Melngaila apderē Leduskalns un latviešu tautas dziesma Ernesta Vīgnera apderē Strauja, strauja upetecēja. Diriģente Antra Melbārde.
pārijāti, nedrīkst eju pārijāti, baidās manis kumeliņas, baidās manis kumeliņas. Jai brālīti droši pāri, jai brālīti droši pāri, neslīkst tavis kumeliņas, neslīkst tavis kumeliņas. Apakšā ir baltas bildi, apakšā ir baltas bildi, Vīzūs, nezūdētiņas, Vīzūs, nezūdētiņas. Zobēc vieza baltus bildi, zobēc vieza baltus bildi, ūdens kaloj kumeliņu, ūdens kaloj kumeliņu. Smožas balva kumei dāmi, smožas balva kumei dāmi, Kriemelī, Elkonī, būdams 8 gadus vecs. Un šo divu lūzumu pēc šī roka man ir vēl tagad smaga un reimatiska, kas ir kavēklis diriģējot. Ar šo otru lauzumu es uz visu mūžu ieguvu neusticību pret mācīto ļaužu zināšanām. Kad es biju izlauzis roku, tēvs mani aizveda uz Lēdurgas dakteri Lidersonu, kurš man aplika ap roku etiķī mērcētu saiti, apsiedams viņu par skaliem. Bija pagājušas 6 nedēļas, un roka dikti sāpēja, nebūdama locītavā kā vajaga. Mani aizveda uz Jūrmalu pie kādā gaļnieka. Par gaļnieku sauc tādu neskolotu ārstētāju, kas prata kustoņiem un cilvēkiem iepravīt izmežģītas locītavas atpakaļ vietā. Iebraucām pie gaļnieka pēc ilgas meklēšanas un neatradām viņa mājā, arī krogu. Gaidām līdz pusnaktei. Beidzot brauc, bet piedzērs kā mārks. Māte prasa, vai viņš spēs to darīt naktī un viņa grib gaidīt līdz rītam. Bet šis modina savus puišus Peksi un Janci, vienam saka, lai puiku turēs pleca, otram liek stiept ar visu spēku novārguša bērnu rociņu un pats dzērumā līgodamies pravī locītāvu. Bet pravīšana velgas ilgi, puika kliedz kā ārprātā, māte sauc, lai apstājās, ka izdaries iepravīšanu labāk rītu skaidrā prātā. Bet gaļnieks uz to visu nemaz neklausās un pēc kādas pusstundas saka, labs ir. Noņem mātei lakatiņu no galvas un uzsien manu roku vienkārši mātes lakatiņā. Roka bija iepravīta. To, ko darba tā mācījies dakteris, nevar izdarīt skaidrā prātā, to gaļnieks, kura vārdu es pat nezinu, bija pratis veikt dzērumā pusstundas laikā. Emīlis Melngailis, Daiva Vārdi, Ganiņš, Jāzeps Vītols, Aspazija, Mirdzas dziesma un Guntras Kuzminas dziesma Mozaika dvēseļai, Mozā pasaulī,
Jūsu uzmanībai, dāmas un kungi, Latvijas Nacionālās operas soliste, mecosoprāns Ilona Bagele, koncertmeistars Māris Žagars.
mēs tā skaisti esam iešūpojušies un pieskārušies, tā teikt, operai un augstajai mākslai, tad arī iemīļa Melngaļa dzīvē pieskarsimies virzībai uz augsto mākslu. 13 gadus mazs es pārēju no Vecpiebalgas draudzes skolas uz Rīgas pilsētas ģimnāziju. Vienreiz tēvs iebraucis Rīgā bija nopircis sev un man biļetes uz Vācu operu, uzvedā vecmodīgo Fra Diavolovu. Izrāde man varen patika. Es sāku just, ka mūzika man ir augstākā no citām mūzām. Taču Rīgā nodzīvotie ģimnāzista gadi, salīdzinot ar Vecpiebalgā pavadītām gaišām bērnības dienām, bija tumsāki. Ilgus laikus man pat nebija iespējas, kur aiziet klavieres paspēlēt. Caur Andrievu un Niedru es kļuvu pazīstams ar Rudolfu Blaumani, un caur viņu es kādreiz tiku pie operas biļetes Vācu teātrī, dabūdams dzirdēt Vāgnera mūzikas dabas brīnumus. Man varen imponē Vāgnera augstā poza un teatrāliskā apiešanās. Caur Blaumani tu pazīstams ar mazu dzejnieku Andrijanovu, kurš mani pieņem par savu sekretāru. Tam ir klavieres un visāda nošu literatūra. Tur es spēlēju un domāju kādreiz tapt par Vāgnera diriģentu. Tāpat arī Blaumans, kas tais gados ņēma dižu dalību gar mani, par mani gādādams, uzņemot mani savā istabā un dažkārt maksājot par manu pusdienu, gaidīja lielas lietas no manis kā mūziķa. Uz svētkiem man pa laikam klaviersonātes un operas dāvādams. Un pat savās lugās šur tur iepina savas cerības uz manu muzikālisko karjeru nākotnē. Tā kādā viņa lugā sacītais, kad melnais gailis dziedāt sāks, tad man tās prieka dienas nāks, arī ir uz mani teikts. Latviešu tautas dziesma Emīla Melngaļa apdarēja tumsa nāca, un Jānis Rīnieks, Jānis Peters, lūgums, dzied Braulienas jauktājs koris, diriģents Jānis Rīnieks. Tumsa nāca, tumsa nāca, tumsa nāca.
Drīz pēc tam, iekrājis 1000 naudas, braucu uz Dresdeni mācīties mūziku. Dresdenē es mācījos ar lielu dedzību, taču vienu nedēļu Dresdenē cietu badu, tā ka nākas. Pārbraucis mājā, es pa vasaru pļāvu sienu un palīdzēju tēvam pie lauku darbiem. Tad visu nākamo mācību gadu biju atkal par mājaskolotāju Igaunijā. Kad es ar saviem puišiem atrados Rēvelē uz pavasara eksāmeniem, mans māsas vīrs atrakstīja, lai es priekš viņa nopērkot par kādiem 100 Rēveles kīkas, kuras viņš pavasaras brīvdienām būšot izpārdot drusku nopelnīdams. Bet, kad sūtījums bija nonācis pie viņa, dažas glāžu burkas bija sasitušās, un viņš no sava pastelējuma atraisījās vaļā, ļaudams man ar manām kīkām tikt galā, kā es zinu. Tēvs man zirga nedeva, ko kīkas izvadāt, un draudēja, ka viņš manis nepazīt, negribēšot nākotnē, ja es būšot ar zivīm gājas andelēs. Bet daudz alternatīvu man nebija. No viena kaimiņa dabūju zirgu, un nedēļas laikā izbraucis piebalgas, dzērbeni, ramku un gulbeni bija no savas preces ticis vaļā. Sākot no tā laika, es esmu svabats no oficieru, komunistu un visādu citādu inteliģenču aizspriedumiem pret tirzniecību. Ražošana un viņas vidutājība, tirzniecība, ir katras tautas labklājības pamats. Vai Melngailis arī ērgļos ir andalējis ar kīkām, to viņš nestāsta, bet varbūt to zina ērglēnieši. Jautājs koris ērgļi, diriģente Mārika Slotina Brante, latviešu tautas dziesma Emīla Melngaila apdarēja Tumša nakte un Emīlis Melngailis Dieva dēli.
šai Borisa izlabošanas jautājumā Rimskijam-Korsakovam biju pateicis savu nesaprašanu, viņš man vairs draugs nebija. Tā nebiļus caur savu skolotāju dusmām es izpratu, uz kurieni man jāvērš acis izšķirot mīklu par manas nākotnes ceļa izvēli. Netik drīz es to būtu dabūjis zināt par darbu Mišska akmeņa viesi, bet pats Rimskis viņu atnesa uz kompozīcijas klasi, mums rādīja, cik aplam šī opera skan. Tās pašas dienas vakarā es jau biju skaidrībā, kāpēc Rimskis viņu tik ļoti nīst un nicina. Viņa paša Sņeguračkas galvenais motīvs bija vienkārši aizņēmums no akmeņa viesa. Mēs parasti nemīlam tos, kas par mums pārāki. Konservatīvās rutīnas priekšstāvis Rimskis nevēlējās atzīt jauno ceļu cirtējus. Kad Rimskis skolniekiem kādā stundā paskaidroja, ka tādu operiņu kā Karmena gan katrs no mums spētu uzrakstīt, ja tik to gribētu, tad es, vecs Karmenas zinātājs, šo Rimskas spriedumu atgādnīgi tulkojot sapratu, ka šī opera, neraugoties uz viņas vieglo gaitu, stādāma visu pirmo operu rindā. Tādu iespaidu vēlāk uz mani atstāja viss, ko Rimskis runāja, tāpēc nevarēja vairs būt runa no īstas mācīšanās. Cerēt uz to, ka bez klanīšanās es arī kādreiz varētu kļūt pie muzikālista vārda bija velta lieta, tomēr liktams galā eksāmenu ne kā Rimska Korsakova skolnieks, bet kā Rimskis sacīja, acis ir jā. Beigu beigās es ieguvu arī diplomu par kompozīcijas kursa beigšanu, divus gadus pa konservatorijas koridoriem nostaigājis un nekā krietna tur neredzējis. Pēteris Barisons, Jānis Medenis, Dievadārs un latviešu tautaciesma Emīļa Melngaiļa apdarē, tāli mana līgaviņa. Ļaudonas jauktais kuris, lai top, diriģents Jānis Trūps. Thank you.
Dažus mēnešus vēlāk atstāju Pēterburgu, aizbraukdams uz Vidusāziju par vācu valodas skolotāju Taškentas kadetu korpusā. Uz savu prombraukšanu uz karsto Taškentu, kur mūžam valda malārija, es raudzījos kā sodu, ko es pats sev uzlieku. Un biju nodomājis tur palikt tikai dažus gadus. Bet tur nonākušam visa mana dzīve lēnām sāka virzīties normālās sliedēs, un domātais īsais soda laiks pārvērtās par 15 gadu laika sprīdi, kur bija vairāk klusas laimes nekā grūtuma un briesma. No sākuma gan dzīvoju pēc vecās inercijas, bez mēra un prāta. Pēc gada apracu Rīgas fabrikas strādnieka Jura Bīriņa meitu, abi tad nomocamies pa karsto Taškentu un neraugoties uz labo algu, kuras pelnu, pa laikam ejam naudas trūkumā. Vēlāk iegādājos visus Tolstoja darbus, kas līdz tam bija iznākuši, un viņus lasot man šķiet saprotama mana tūšā pagātne. Pamazām es sāku vērot, kā mani garīgie spēki atspirkst, un arī savā skolotāja profesijā es redzu lielu atvieglojumu visā darbībā maniem nerviem mierīgākiem tapušiem. Saimnieciskā un ekonomiskā dzīve lielā skolotāja peļņa man deva iespēju nevien koncertus rīkot un dziesmu krājumus izdot, bet pat ceļot pa ārzemē. 1911. Gadā es publicēju brošūru Svētnīcu vai Balagānu, polemizēdams ar dziesmu svētku rīkotājiem. Emīlis Melngailis, Kristaps Pētersons uz rīta pusi. Emīlis Melngailis, Juris Kulakovs, Čuči, mana līgaviņa. Mūziķis, dziedātājs un tautā mīlētākais kultūras ministrs Nauris Untulis. Koncertmeistars Māris Žegars. Dzejas autors Kristaps Pētersons, nosaukums cerīgs uz rīta pusi, taču dziesma atspogļo droši vien to stāvokli, kādā nu nereti mākslinieki no rīta pamostas uz rīta pusi. Oh,
tāpat reti, kurš no mūsu komponistiem ir tik daudz pievērsies latviešu tautas dziesmai, tādam īsti latviskam skanējumam, un es labprāt šodien nodziedātu vēl vienu dziesmu, kas ir latviešu tautas dziesma. Tiesa, šī nav pašā nākādā apdarē, jo šīs dziesmas apdari savulaik ir veidojis Jūras Kulakovs. Un šī ir viena no manām vismīļākajām dziesmām, es teiksim, ka teksta dēļ Čuči. Un 14. Gada vasarās es ciemojos iemīļotā Londonā un esmu pārsteigts, ka pat tādu sniekus kā mūsu latviešu mūziku var atrast Londonas British muzeumā.
Karam sākoties, mēs ar sievu tikko paspējām atgriezties atpakaļ uz Rīgu, cauri braucot Vācijai, un bijām to pasažieru starpā, kuri tika morāliski spīdzināti. Divas dienas priekš pasaules kara sākuma Londonā atstājušiem mums uz mājas steidzoties braukšana nebija viegla. Lai savus Londonā ar grāmatām un citiem niekiem pielādētos čemodānus iedabūtu vilcienā, es paņēmu palīgā dūšīgu trēģeri par 6 markām. Norunājam visi trīs, es, sieva un trēģeris turēties cieši kopā, lai iekļūtu vienā vagonā. Bet, kad pūlis sāka stumties, tad drīz vien visi trīs bijām šķirti. Histēriskā ārprātā kliedzošos sieviešu vaimanās vienā laidā ar pramanīgo prūšu zviekšanu, kuri vietu iekarošanā bija veiklāki par reimatiskām krievu birokrātu familijām, tā bija pirmā no tām riebīgi mežonīgajām ainām, ar kurām apsēts Vācijas inscenētā pasaules kara skatu kamos. Nobraucis dažas mazas stacijas ārā no Berlīnes, kad jau apkārtnes pasažieri bija izkāpuši, 5 vagoni tālāk atradu sievu un atkal citā vagonā mantas, kuras bija braukušas bez īpašnieka ziņas pavisam labi. Nesējis savu uzdevumu bija izpildījis, bet es viņam nebiju paspējis samaksāt. Lūdzu Šafneri paņemt 6 markas un nodot atpakaļ braucot nesējam. Šis ieraudzījis lielo dzēram naudu un uzskatīdams mani par naudas cilvēku, aicināja mūs sev līdzi uz kādu citu vagonu un atslēdza atsevišķi rezervētu kupeju. No vienas puses nesējas, kas ar dzīvības briesmām svešu ļaužu mantu iedabū vagonā maksu neseņēmis, no otras puses Šefners, kas siļķu mucāja līdzīgi piebāstā vagonā, tur rezervētas kupējas. Tie ir tie kontrasti, kuru starpā rit modernās Vācijas laime un nelaime. Emīlis Melgailis 19. Dāvida dziesma un Ilze Rīniece no dziesmas. Jauktais koris Madona, diriģents Jānis Rīnieks.
melngaiļa balets, maija turainas roze pirmizrādi tā arī nepiedzīvoja. 1924. Gadā jaunākās ziņās raksta: Melngailis dos mūziku, vecais baletomāns no Pēterpils laikiem Oskars Grosbergs uzrakstīs libretu, bet Teodoram Reiteram jāgādā nauda. Avans. Nē, es nevaru komponēt. Reiters ir operas direktors, viņam ir nauda kasē, sakari ar saimas dūžēm un pat pašu ministru. Melngailis šauj ārā kā no ložbērēja, bet Reiters klustē un izskatās pavisam nelaimīgs. Bailīgi viņš iejautājās, cik tad īsti būtu nepieciešams latos. Mazākais 3000, atsāk Melngailis. Visiem ir siltas vietas i operā, i konservatorijā, i ministrijā, tikai man jādzīvo no rokas mutē. Vai tā ir taisnība? Ko nabaga Reiters uz to varēja iebilst? Viņš sarka un apsolījās runāt ar ministru un saimas večiem. Paiet mēnesis, pusgads, gads. Tās Melngaiļa rozes kā nav, tā nav. Revīzija nāk virsū, ko lai es daru? Zvanu uz Rēvils ielu. Gailīt, kur tava roze? Reiters rūc. Ko šis rūc? Atnāciet rītvakar pie manis, dzirdēsiet, kā skan. Aizejam. Kad pēc 15 minūtēm pirmais cēliens galā, autors pieceļās, paklanās un vaicā. Nu, ko kritiķieru kungi saka? Atbilžu vietā aplaudējam. Otrais cēliens poļi nāk. Skan mazurka, ilgi un braši. Poļi nāk un nāk un nekādi nevar atnākt. Trešais cēliens vēl dzimst. To netraucēsim. Pateicamies un šķiramies. Tad kādu dienu operas baletnieki sakot. Pēc šitās mūzikas mēs gaisā varam uzliekt, bet zemē tik drīz vairs netiekam. Vai tiešām tā var būt? Zvanu uz Rēvils ielu, kas tās par palmām. Ko tad viņi tur grib, kas prot dejot, visas notis izdejos. Divi cēlieni jau ir instrumentēti, bet tai krievietei Fjodorovai es savu baletu izcēmot nedošu. Ko viņa sajēdz no latviešu mākslas? Direktors saka, ka tādus noteikumus līgumā nevar paredzēt. Nu, Melngailis nopietni sadusmojās. Viņš novēl to līguma lapu izlietāt pavisam prozaiskai vajadzībai un noliek klausuli. Viņš spēlē apvainoto un aizbrauc uz Londonu. Atvadoties, viņš pasaka, jums te mana darba nevajag. Tagad varēsiet braukt to noklausīties Covent Gardenas operā vai New Yorkas metropolitēnā. Emīlis Melngailis, Rainis, Senatne, Laura Jēkabsonē tautas dziesmas vārdī dziesmas tauta un latviešu tautas dziesma Andra Kontauta apdarēja sit kociņu pie kociņa, lai riet saule vakarā. Jauktais koris Casvainē, diriģents Oskars Jeske.
vakar, godātie un cienītās, es pat tošu iespēju sasveicināties ar jums personīgi. Tādu ir sanācis, ka mums, mūsu korī, ir iedibinājusies tāda jauka tradīcija. Mēs vienmēr sveicam kādu cilvēku, kurš mūsu kolektīvā mūsu korī šodien koncertā dzied pirmo reizi. Un tā šodien ir Edīte. Un es vēlētos, lai es veltītu tie lielus aplausu par viņu pirmo. Thank you.
arī šķiet, ka jau kādu laika spīdi esam pavadījuši kopā, tomēr sajūta ir tāda, ka tikai pavisam nedaudz esam pieskāršies dižmeistara dzīves gājumam un viņa daļradei. Bet nu, šobrīd gan ir pienākusi Emīļa Melngaiļa godināšanas kulminācija. Tāpēc es aicināšu šeit visus šodien vietošos korus uz kopkori. Lubānas senioru kori Noskaņa, Madonas senioru kori Mantojums, Kalsnavas sieviešu kori Silvita, Saules kalna vīru kori Gaiziņš, Jaukto kori Sasvainē, Jaukto kori Madona, Ļaudonas jaukto kori Lai top, Jaukto kori Ērgļi un Braulienas pagasta jaukto kori. Ziņā šajā zāles pusē skats ir diezgan iespaidīgs. Vēl pavisam īss un mazs vēstījums no Emīļa Melngaiļa. Un viņš saka, ka pats mākslas darbs nekad nav nemirstīgs. Un smieklīgi būtu domāt, ka ja visi milzu pilsēti, kā tagadējās Londonas un Ņujorkas ar visām viņu kultūrām, kādreiz bez šaubām būs tikpat leģendāras un aizmirstas, kā senatnes Trojas un Bābeles, bet mākslas darba modinātie iespējami, tie ir nemirstīgi un pastāvēs, kamēr debesis un zemes stāv. Pirmo reizi Emīļa Melngaiļa dziesmas Lokaties mežu galī aptara ievietota Birzējas Inorās trešajā kurtnīcā 1913. Gadā. Loketiesi mežu galī dzied Madonas novada varanais kokoris. Diriģē koru virsdiriģents Ārijs Šķepasts. Mēs šo galī, lai balsī mēs Ārijs kā.
1911. Gads ir tas gads, kad Melngailis tā pa īstām pievērsās sev raksturīgajai stilistikai. Un dziesma Bārinītes slavināšana ir no Birzīs i Norās otrās burtnīcas. Emīls Melngailis, Bārinītes slavināšana, 1911. Gads. Diriģē Ārijs Šķepasts. Jau 1928. Gadā bija iecerējis kora dziedājuma iekļaušanu baleta partitūrā. Otrā cēliena sākuma epizodē viņš sarakstīja kompozīciju Jāņu vakars, kas pirmo reizi izskanēja 7. Latviešu vispārējos dziesmu svētkos 1931. Gadā. To diriģēja toreizējais Latvijas Nacionālās operas direktors, leģendārais Teodors Reiters. Pirmo reizi Emīļa Melngaila dziesmas apdare ievietota Birzēs i Norās 3. Burtnīcā 1913. Gadā. Nu ko, un šo godināšanu tad noslēgsim ar Jāņu vakaru. Solisti Ilona Bagele un Nauris Untulis.
aplausiem un sveicieniem godinām Madonas Labrīta kora virsdiriģentu Āriju Šķepastu. Un skanīgs atnāk līgo vakars.